Re, viss ēters ir te! Šobrīd par kaut ko mīļu, muzikālu, par dziesmām, kuras skanēs savijumā ar aktieru, arī tekstiem un kopumā, nu jā, Ilze visu labāk noteikti zinās par mums pastāstīt. Labrīt. Ilze, vārds tev! Labrīt, kolēģi. Jā, šorīt esam ieradušies Rīgas Latviešu biedrības namā un pie mums ir, tātad mums tepat blakus ir kora Austrums, vadītājs, diriģents Ārijs Čepests un labrīt. Pavisam drīz tātad izskanēs šis te koncerts, Imanta Kalniņa mīles dziesmu koncerts, es tevi mīlu, es mīlu tevi un tas norisināsies gan Rīgā, gan Liepājā pareizi, ja? Tā, kad tad ir gaidāms šis te pirmais koncerts un vai tas būs vispirms Rīgā vai arī Liepājā un kas papildinās šo te koncertu? Vai tikai jūs vai būs vēl kādi dalībnieki? Šī koncerta priekšvēsture ir diezgan pasena un mēs jau viņu gatavojām kaut kur pusotru gadu atpakaļ atskaņot. Bet, nu, protams, ar Covid visiem ierobežojumiem tas viss kaut kā visu laiku atcēlās un atcēlās. Bet koncerta ideja bija tāda, ka mēs gribējām sumināt mūsu vienu no brīnišķīgākajiem komponistiem Imantu Kalniņu, un tā kā mūsu tā tradīcija bija tās programmas veidot mīles dziesmu, tādā tā kā ietērpā, tad mēs iedomājamies, ka Imants Kalniņš, protams, ka ir atstājis mums neskaitām daudz visādas mīles dziesmas, un kā jau ierasts mūsu koncertos piedalās dziedoši aktieri. Šī reizē tā būs Agnese Budovska un Raimonds Cēlms. Un kā parasti mums piespēlēs pavadījumu un tā iekrāsos to visu Marita Beitika un Aldis Liepiņš. Un visam, nu tā kā, nu tas viedais un režisoriskais štrihs, kuru veidos Rēzija Kalniņa. Manuprāt, kad nu, šie divi komponenti, Imants Kalniņš un Rēzija Kalniņa, nu, tas būs kaut kas tāds, kas nu, tiešām šo pasākumu nu, maksimāli tuvinās organikai, jā, jo tāpēc, ka tomēr ābols un ābeli un tā tālāk. Bet, jā, mēs katru gadu mēģinājām līdz Covid iestāšanai Valentīna dienas laikā sniegt divus koncertus, vienu Liepājā, vienu Rīgā. Un šis, kas, ar ko mēs sāksim, tas notiks pirmo reizi Rīgā, Rīgas Latviešu biedrībā. Un tas būs svētdien, pulkstens 4:00 lielajā zālē. Tā kā lūdzu laipni aicinām visus paklausīties, ko aktieri un kuri Austrums kopā ar Liepājas kori Intis būs sagatavojuši. Kas ir tas īpašais, ko mēs varam saklausīt Imanta Kalniņa mīles dziesmās, ar ko tās varbūt ir atšķirīgas? Nu, Imants, man šiek, ir tik netverami nu, garīgi savādāks un lieks viņa trauslums, viņa kautrīgums, viņa pierējis arī filosofiskums. Nu, tās ir tādas šautnes, kas nu, ir laikam tikai un vienīgi viņam arī raksturīgas. Jā. Varbūt jūs varat nosaukt arī pāris skaņdarbus, kas tad izskanēs koncertā, un varbūt arī mums būs iespēja kaut ko dzirdēt. Mēs kaut ko nodziedāsim, jā, bet no tā, kas varbūt ļoti reti ir skanējis, varbūt vispār nekad nav skanējis, būs dziesmiņa blues stilā, kas dziedam puši 4:00 no rīta. Nu, mēs esam tuvu tam laikam, bišķi jau tā kā pārgājuši pāri, tagad ir pie 8:00, bet, nu, jā, tas ir tāds viņa jaunības diena. Devums rock muzikas gaisotnē, bet nodziedāsim tādu ļoti romantisku un mīlestībai varbūt atbilstošāku un pie, nu, tādu pieņemamāku rītam paradīzes skatu ar kolibrī putiņu no Bimini salas. Labi, paldies, tad baudām un klausāmies. Jā.